neliels ieskats būs, kā tad es te darbojos ar šīm te naktsmaiņām, ja? Tad pavisam vienkārši pieceļos, pulkstens ir aptuveni 6 vai 7, šobrīd tie ir pusē 7, ieeju dušā, izmazgāju matus un parādīšu arī kādu kosmētiku es lietoju. Nu, šobrīd es esmu apstājusies pie Madaras kosmētikas, ar ko es esmu ļoti apmierināta. Šis jau būs gandrīz beidzies. Tā ir hialuronskābe, šie ir 2 acu krēmi, mitrinātājs un sejas krēmi ir aizmugurītē, arī 2 gabaliņi šādi, un micelārais ūdentiņš. Un arī roku krēms man ir Madaras. Un vēl es lietoju arī lēcas. Acu lēcas, brīļu vietā, jo no brillēm man sāp galvas, ar lēcām man nav problēmu. Šis ir ļoti labs acu krēms, tieši nogurušām acīm ļoti ieteicu. Acu krēms tiek man arī uz kakla, jo man arī šī ir problemātiskā zona. Un tad es ņemu šo ten hidrofirmu mitrinātāju. Viss šis labums tiek arī rokām, protams, ja? Nu viss, un tagad ir jāžāvē mati. Nu, un bez kafijas, protams, nekur. Un vakarā man ir arī dubultā kafija un vēl viens espresso. Un, protams, kaķiem ir iedots paēst, jo to bija grūti nofilmēt, viņiem bija jāpiedalās savā procesā, bet kaķi arī būs paēduši. Un vakariņas šoreiz būs pavisam ļoti vienkāršas. Man būs bieži salāti, kas ir jau gatavi veikalā nopērkami, ļoti kvalitatīvi. Un būs mums arī šāda maizīte. Lūk, šāda maizīte. Tā kā, un maizīte būs ar lasi. Tas tāds, jo šoreiz es vienkārši biju nedaudz slinka, teiksim tā. Un es neesmu uztaisījusi tā kā neko ēdamu, jo šī man ir otrā nakts maiņa, uz kuru es tagad tiešu. Un kaut kā, es nezinu, es vispār mēdzu uztaisīt ēst, lai starp nakts maiņām man nekas nav jātaisa, vienkārši paņemu, uzsildi un paēdu. Bet šoreiz es biju nedaudz apslinkojusi. Paņemsim arī mango suliņu. Šis ir mans adīšanas stūrītis, protams, ja, kurā es ļoti ērti iekrāstojos savā stūrītī. Pulkstens ir 19:26 minūtes. Pēc stundiņas es iešu uz darbu, tā kā man šobrīd ir tieši stundiņa laika man ir pādīt. Un šeit es ādu savu jauno jaku. Anglisko nosaukumu es īstenībā nemaz pat nevaru izrunāt, tā kā varbūt, ka jāmaina vispār šis nosaukums, bet principā šis ir klusais čuksts, šī ten mežģīņa rakstā mohēras jaciņa, šī ir rubīna krāsiņa, kas ir viņā iedot tādu, īstenībā tādu enerģiju starp šīm te naktsmaiņām pādīt, tā kā stundiņa laika man tagad ir ko pādīt, un tad jau mēs iesim uz darbu arī, ja? Un šeit man ir gaisma, lūk. Jo savādāk es tā īstenībā šis dienas apgaismojums ir diezgan paslikts, un es viņā neko nevaru pādīt, tā kā jā, šo gaismu es izmantoju. Un, protams, kafija tiek izzerta šajā momentā. Man ir diezgan brīva vieta, parasti uz šīs vietiņas guļ Maija. Viņa ir iemācījusies gulēt tā kā blakus un diedziņus neaiztikt. Ar Teo nav tik vienkārši, viņam vēl joprojām patīk aiztikt diedziņus, patīk aiztikt adatiņus, un tad, kad principā Teo atnāk lebīdī, tad adīklīts ir jānoliek maliņā, jāpaņem kaķītis, jāsamīļo, un tad viņš ir laimīgs. Un tātad šis ir mans adīšanas stūrītis. Visādas lietiņas, un kā puķis, man ļoti patīk puķis, bet viņas visas tur ir augšā uz plauktiņa, savādāk kaķi viņas apēd, ja? Tur man viss kaut kas stāv, tur arī viss kaut kas stāv. Svecīte ir jāskatās ļoti uzmanīgi, man ļoti patīk sveces, bet šobrīd, kamēr man ir kaķi, viņas ir jāuzmana. Un šobrīd es strādāju, protams, pie šīs jaunās jaciņas. Man patīk gan uz papīra visu kaut ko darboties, ja? Gan arī es esmu iemācījusies jau tagad ar roku rakstīt planšetē. Ļoti lepojos ar sevi.
Un šeit man stāv visādi krēmiņi, kaķlietiņas, dzijas, visādi pričindālīši, viss kaut kas. Un jā, man patīk puķis. Pie reizes parādīšu arī savu otru pusīti, ja, kur man stāva Adāmā mašīna. Šobrīd viņi ir tādā nelielā miera pozīcijā, bet to es visu atsākšu pavisam drīz 2028. gadā. Un šeit man ir vēl viens plauktiņš ar visu kaut ko arī ar šo mašīnu. Tad šeit vispār ir tukšs, viņš ir jāpiepilda, ja? Nu, lūk. Un šī tamborētā mantiņa, šis te briedītis, tas ir mans mīļākais briedītis. Es viņu noteikti uztamborēšu vēl. Šobrīd mugurā man ir La Dolce jaka, kas ir uzadīta uz mašīnas pēc manas pašas apraksta, bet es veidoju tādu, teiksim, brīvāku. Šī ten ir ar 35% to oversize tā kā pārēķinu, jā, ar ļoti pagarinātām rociņām, tā, ka, lai aiziet viņas tā kā vairāk. Kas man nav izdarījis, man nav piešūtas pogas. Pogas ir šeit vienmēr pašas pēdējās, bet man ļoti patīk. Šī ir manā mīļākā mājas jaka. Kaut kad es arī viņai piešūšu pogas. Tā kā jā, tu arī vari uzadīt šādu jaku. Daudzi man ir prasījuši arī taisni šai te jakai aprakstiņu ar adāmajām adatiņām. Zin kā, tā kā es viņu sadīju uz mašīnas, ja, tad, un tas tāpatās paņem savu laiku, tad uzadīt šādu jaku ar adatām un ar rokām ir ļoti ilgstošs process. Bet man visu laiku tā kā gribās to izdarīt, jo, teiksim, šo ten mašīnu adīšanas aprakstu var arī adaptēt uz radīšanu uz, nu jā, bet galīgi sapatrojos. Tātad šo ten mašīnu adīšanas aprakstu var pielāgot pieredzējusi adītāja arī adīšanai ar adāmajām adatām, jo tur ir gan schēmiņa, gan aprēķins, tu vienkārši ir jāņem un jādara adatiņām. Tā kā es pati vēl neesmu saņēmusies šim ten procesam adīt šo jaku ar adāmajām adatām. Bet es nevaru, teiksim, izdot aprakstu adīšanai ar adāmajām adatām, ja es pati šo jaku neesmu uzadījusi ar adāmajām adatām. Nu, tāda es esmu, jā. Tā kā, jā. Bet ar šo jaku es uz darbu, protams, neiešu, bet mājās ir ļoti labi, jo man mājās nav tā, ka man būtu ļoti augsts, bet vienmēr kaut kādu jaciņu tā kā prasās. Es arī parādīšu, ar kuru džemperi es šodien iešu uz darbu. Nu jā, un uz darbu ejot, es vilkšu šo džemperi, kas ir adīts no šiem ten bija Yarn from Italy. Nu redziet, man ar to angļu valodu iet, tā kā iet, es nevisai labi māku izrunāt, jā. Zviedriski ļoti, ļoti labi skan Yarn from Italian. Tas man tā kā aiziet, jā. Kraftmind. Pērkus internetu veikalā. Es biju Latvijā, gribēju aiziet arī uz viņiem klātienēm, bet droši vien es to vasarā izdarīšu, man vasarā nepietika laika. Bet man ļoti patīk iepirkties viņu internetu veikalā, ir ļoti labs piedāvājums, viss, un šīs bija tās dāvanu kastes, tur bija vairāk dzīves kopā, un tur ir tāda spīdmiņa tā. Jā, un ar šo džemperi es iešu uz darbu, tāpēc, kad man viņš patīk, kad viņš ir pareizā garumā, un viņš ir džempers, un ar viņu ir ērti iet uz darbu, jo man vēl būs arī kurtka mugurā, ja? Šis ten raksts, redziet, šis ir tas lapiņu raksts. Kā es adīju šo džemperi, nu, tas būtu garī jāstāsta. To es varbūt kādā citā reizē arī pastāstīšu, bet jā, šo ten lapiņu rakstu es atradu, protams, internetā, jo internetā ļoti daudz gāja šies ten džemperi ar šīm ten lapiņu rakstiem. Raksts, protams, ir brīvi pieejams, un tad es viņu arī adaptēju tā kādu, jo jūs jau ziniet, vai arī neziniet. Es ļoti labi māku adīt pēc bildēm, man aprakstus pa lielam nevajag, bet man patīk veidot aprakstus. Kāpēc arī es veidoju aprakstus? Nedaudz par tiem aprakstiem, jā. Sanāk tā, kāpēc man ir izveidojušies apraksti, jo tad, kad es pati ādu kaut ko, jā, es izdomāju, es sarēķinu, saskaitu, salieku rakstus un tad man ir manas lielās pierakstu klades, jā, kur man īstenībā ir ļoti daudz lietas, kuras vispār neesmu arī droši vien pat netaisos publicēt un netaisos taisīt kaut kādus aprakstus, bet ja es, piemēram, gribu otrais uzadīt šo ten džemperi, tad es gribu zināt, ko es tajā reizē darīju, jā, tad es ņemu atpakaļ un skatos, es darīju šitā. Un tad, kad es jau šo džemperi esmu panēsājusi, tad jau es zinu, kā es nebūtu darījusi.
Jā, bet laiks ir pienācis un ir pienācis laiks doties uz darbu. Nu ko, gaismas slēdzam ārā un dodamies uz darbu. Kaķiem es iedevu nedaudz snaciņus, lai viņi man neskrien ārā. Un dodamies uz darbu. Galvenais ir jāpaskatās, lai kaķīts nav izskrējis ārā. Redziet, jā, visi tumši. Kur ir mana gaisma? Re, kur ir mana gaisma? Un aizslēdzam durvis. Nu, un tā kā redziet, ja, kad ārā, tad, kad es eju uz darbu, tad ir tumšs, protams. Tad, kad es nāku no darba, tad arī ir tumšs. Un tad, kad ir gaišs, tad es guļu. Nu jā, labi, ka es visu laiku nestrādāju. Bet, jā, un šis ir, teiksim, tur man ir aizmugurīte, tur arī ir autobusa pietura. Un es varu braukt arī, protams, ar autobusu uz darbu. Un ko es parasti izmantoju tad, kad, nu, piemēram, ir slikti laika apstākļi un tā kā līst lietus un pūš vējš. Un tā šobrīd ārā ir ziema, bet ārā ir laiks tā kā... Principā ārā laiks ir tā kā pavasarī. Uz darbu, cik tā man te ir tie kilometri? Nu, nav nekas baigi daudz. Nu, tā normāli ejot ir 25-35 minūtes, un es jau esmu arī darbā. Kaimiņiem te ir ļoti skaistas gaismiņas. Vienmēr ļoti patīk šie ceriņu krūmi, kas pavasarī ļoti skaisti zied. Nu, šī ir ļoti forša tradīcija jau katru gadu, ka šī ir dzīvā eglīte, un kaimiņi viņu ir izrautājuši arī ar lampiņām. Šeit uz priekšu šis ir tilts pāri upei Nīšapinga, un tur šī ir tā slūžas, tā saucamā viņu elektrostacija. Un tur ir arī lašu ceļš, un tur pašā tālāk, ka viņš tur aiziet, tur sanāk tās tā kā ļoti skaists ūdenskritums, ko es arī jums kādreiz parādīšu. Un tur aiz sētas, reku, tur ir lašu ceļš. Un šeit šajā upē ir arī ļoti daudz laši, un makšķernieki, protams, ir nežēlīgi laimīgi, bet atšķirībā no mana tēta un mana brāļa, es neesmu makšķerniece. Es, man liekas, vienu reizi, kad biju pie brāļa, tad es pāris reizes esmu iemetusi makšķeri, bet nē, es neesmu makšķerniece, jā. Žēl, varbūt jāiemācās arī makšķerēt. Kas zina? Nu, un jā, es diezgan apzināti izvēlos iet uz darbu ar kājām un arī nākt no darba ar kājām, jo, protams, kā adītājs ļoti daudz sēžu un ļoti daudz ādu. Un ar iešanu uz sporta zāli man ir galīgi uz jūs. Es esmu pāris reizes bijis, bet saprot, tas nav tā kā mans. Protams, var arī vingrot mājās, ko es kādu brīdi ļoti aktīvi darīju. Un tagad es kaut kā pilnīgi nevaru saņemties. Man liekas, šī staigāšana, jebkurā gadījumā ir lieta, kas man ļoti patīk. Jā, it īpaši tā, ka nāk ir pavasaris, vasara un foršs laiks, mums ļoti daudz vietas, kur staigāties, un tad arī es esmu vairāk ārā nekā šajā tumšajā, mitrajā laikā. Nu, kur tu šādā tumšā laikā ies pa mežu, vai ne? Nu, te arī dzīvo zvēri mežā. Es īstenībā esmu satikusi elni mežā, jā. Es esmu satikusi elni mežā. Tas atkal bija izstāsts, es nācu no darba. Arī, man liekas, bija kaut kāds rudens bija. Nezinu, cik es tās darba maiņas jau biju nosādājis, bet katrā gadījumā es biju tāda ļoti, ļoti piekususi. Un es gāju tur, te var iet tā kā pa šo celiņu, kas iet tā kā gar mašīnu ceļu, bet var iet arī pa tādu ceļu, kas ir tā kā caur mežu. Un tad es gāju caur to mežu, un es eju, un man priekšā alnis. Man bija tāds, bet es kaut kā, es tā apstājos, es tā uz viņa, bet es arī eju vēl, es man liekas, pat nemaz neapstājos. Un tas alnis priekšā, un es eju, un es tā skatos uz tā aļņa, un tas alnis skatās uz manis. Un viņš iegāja mežā, viņš droši vien domāja, kas tāda pa ķerto, ja? Nu, tā kā jā, bet tas bija jauns alnis. Es domāju, ka viņš vienkārši bija tikpat pārsteigts kā es, tika aptuveni, kas tu tāds? Labi, čau, ja? Nu tā, kaut kā tā man gāja ar alni, ja? Mēs jau esam principā pienākuši pie mana darba. Bet es jums teikšu tā, laiks vaiet ļoti ātri tā visu filmējot. Un es jums teikšu tā, ziniet, ir tā influencerēšanās.
influencēšanās. Nu, jūs sapratāt, ja? Tas vispār ir diezgan sarežģīts darbs. Pat izteikt šo vārdu nevar. Tev ir visu laiku telefons, tev ir jāfilmē. Hei! Ar, kad aktorīts man aizbrauca. Tā, tad parādīšu tagad savu darbu, ja? Nu, lūk, ja, šī ir slimnīca un šī te ēka ir jauna uzcelta. Šī ir uzņemšanas nodaļa. Tur brauc iekšā ātrās palīdzības mašīnas. Ātrās palīdzības stacija ir tur augšā. Un ugunsdzēsēju stacija ir šeit. Tā kā viss šeit ir vienā vietā. Tā kā jā, nu ko, iesim uz darbu. Parasti, ko es daru, mana rutīna ir šāda, es izskaidu, cik mašīnas ir stāvvietā. Īstenībā šodien nav daudz, tā kā līdz ar to varbūt būs arī mierīga maiņa. Domājat, vai es tās mašīnas tagad izskaitīju jums filmējot? Loģiski, es neizskaitīju. Labi, skaitīsim mašīnas. Tā īstenībā es šobrīd eju cauri uzņemšanai. Un var arī iet apkārt un tā, bet mēs iesākšu tagad iet šo garo koridoru cauri uzņemšanai. Un mēs iesim, paņemsim drēbes un ģērbsimies un sāksim strādāt. Darba drēbes mums šeit pašiem nav jāpērk, darba drēbes mums ir jāpaņem, jo īstenībā pat nemaz nedrīkst, tā kā ir centralizētā drēbju nodošana un drēbju mazgāšana, tur nemaz ar savām drēbēm, tad nedrīkst ierasties, ja? Tā kā vienīgais, kas mums ir savs, tās ir mūsu kurpes, zeķes un apakšveļi. Nu, lūk, un šeit mums ir drēbju noliktava. Šeit stāv mūsu darba drēbes dažādos izmēros. Tu paņem savas drēbes, kādu izmēru tev vajag. Un pēc tam darba maiņa, beidzot, viņas ir jānodod mazgāšanai. Nu, visur te ir kodiņi, ja, kur tev jāiet iekšā savu čipiņu. Tur tā neviens parasti nevar ienākt iekšā. Un šeit mums ir noteikti apmeklējums rumu, garderobe, ģērbtuve, kur ir mūsu skapīši un kur ir mūsu drēbes un kur mēs pārģērbamies. Nu tā, viss šobrīd esmu darbam gatava. Salikusi visus savus pričindāļus, ja? Kas es esmu un ko es te daru. Un tagad pēc 10 minūtēm es jau sācu darbiņu un strādāšu līdz 7:15. Tās būs 10 stundas. Tā kā tiekamies no rīta. Atā! Nu, tā kā jā, es jums nemaz nesamānījos, no rīta ir tikpat tumšs kā vakarā, un vēl šobrīd pūš arī vējš. Bet nu vismaz labi, ka nelīs lietus, un es jau arī drīz būšu mājās. Un šī ir mana māja. Lūk, tā sarkanā, un es vienmēr gribēju dzīvot sarkanā zviedru mājā. Un paskatīsimies, vai mani kaķi nesēž uz loga. Nē, šoreiz viņi nesēž. Vispār viņi mēdz arī šeit sēdēt uz loga un gaidīt, kad es atnāku mājās. Un re, kur ir mani sagaidītāji. Kā jūs domājat, ko viņi grib? Viņi grib rīta kārumiņus, jā. Un te man ir sarūpēts kārtīgas brokastis. O, cik forši. Un atnākos mājās rutīni ļoti vienkārši. Ieeju dušā, pārģērbjos, atdzeru savu bezkafīna kafiju vai tēju. Šoreiz tā ir kafija. Brokastis. Un tad man parasti vajag kaut ko bišķiņu pārdīt. Nu, vismaz pusstundiņu es pārdu. Un tad ir jāiet gulēt.